Rītvakar Mihaila Čehova Rīgas Krievu teātrī pirmizrāde piedzīvos iestudējums Rafala sonāte stīgu instrumentu pavadījumā. Būtībā tā ir Jakova Rafalsona mono izrāde, kurā aktieris lasīs 20. Gadsimta pirmās puses dzejnieku darbus, kurus papildinās Girona Grīnberga vijoles skaņas. Izrādē skan Ludviga Aškenazī, Borisa Slucka, Nauma Koržāvina, Federico Garsijas Lorkas, Volta Vitmena, Maksimiliāna Vološina, Piotra Čādājeva un daudzu citu dzejnieku un rakstnieku darbi. Ļoti atšķirīgi un ļoti mūsdienīgi. Kā teica izrādes veidotāji, Rafala sonāte stīgu instrumentu pavadījumā dzimusi no vēlmes dalīties ar neaprakstām sajūtu, kad grāmatā vai nu tekstā vai starp rindām satiec kaut ko tik tuvu un tik savējo, ko uz mirkli zod robežas starp lasītāju un autoru.